Un kas ir tā problēma mūsdienu draudzēs? Liela daļa mācītāju, es teiktu vismaz tā globālajā draudzē, ko pēdiņās mēs saucam par draudzi, varbūt pat nemaz negrib, lai viņu sekotāji vai mācekļi, ja tā tos var nosaukt, vai skatītāji, lai tie kļūtu par garīgiem kristiešiem, par nobriedušiem, par pilngadīgajiem. Kā ebreju vēstulē rakstīts un arī vēstulē efeziešiem rakstīts ir, ka Dievs ir devis šīs kalpošanas dāvanas, patiesas kalpošanas dāvanas draudzē, lai Kristus miesa tiktu stiprināti un kristieši vai svētie tiktu sagatavot kalpošanas darbam, lai mēs pieaugtu atziņā, lai mēs pieaugtu atziņā un ticībā, Dieva dēla ticībā. Un tad mēs vairs nebūsim mazgadīgi bērni. Jo, kā ebreju vēstulē rakstīts ir, ka mums būs piedzīvojumi, mēs būsim pratuši, mācījušies izšķirt labu no ļauna, saprast, kas ir Dieva vārda patiesības un pie tā turēties. Un redziet, kur ir problēma. Kad draudzē parādās cilvēki, kuri nāk pie šīs pilngadības, pie brieduma, kuri sāk iedziļināties rakstos un izvērtēt to, ko viņi dzird, tad šiem sludinātājiem vai daudziem pēdiņās, jāsaka, mācītājiem vai kalpotājiem, pašiedomātiem, pašieceltiem kalpotājiem, tas rada problēmas. Tamdēļ, ka viņi nevar vienkārši brīvi vairs tur vāvuļot un stāstīt lietas, ko viņi tur iedomājušies vai kā, jo ir kādi cilvēki, kuri reāli grib, lai viņiem māca Bībeli, lai viņiem māca to, ko Dievvārds saka, un viņi to visu grib un var pārbaudīt tā, kā rakstos tas ir teikts. Un tā ar cilvēku kļūst par problēmām. Jāsaka, ne visās, bet daudzās draudzēs tā kļūst par problēmām, un tie ir nevēlami, jo viņi rada problēmas, vai ne? Kāpēc vienkārši nevar klausīties un ticēt visam, ko es tev saku? Kāpēc tu skaties tajā Bībelē? Tāpēc es iedrošinu jūs nebūt mazgadīgiem bērniem, kas 30 gadus vēl aizvien tikai pienu grib dzirdēt un meklē cilvēku runas. Būsim tie, kas mēs ejam pie rakstiem, kas mēs esam ar saprašanu, ja? Kad mēs esam mācījušies pārbaudīt dzirdēto un salīdzināt to rakstiem, lai tas, ko mēs uzņemam, tas, ko mēs baudam, nav kaut kāda sliktā, neveselīgā barība, bet tas ir veselīgā mācība un Dieva vārds.